Pastāstīji par vakar, tu teici, ka tu vakar sanāk 3. dienā gan arī izmet rezervi. Kas tur bija par problēmu? Nu, es līdz galam nesapratu, bet drīzāk es ielīdu kaut kādā vietā, kur tā kā tās termiskās plūsmas atraujās no dažādām nogāzēm, kur viņus tā kā samaļās kopā. Tā. Bet, bija bailīgi, pēc tam, kādu brīdi bija tāds satraukums manāms, bet, Spānis tomēr lido arī tad, ja ir tikai pusi no viņa. Tā. Zini, kāds komentārs bija pēc tam, viņš bija nofilmējis to visu. Pagad, tev ir iefilmēts tas prikals? Jā, tur tikai uz leju tas viss. Un beigās, ka viņš tika ārā no tiem sodiem. Viņš tika no ārā no sodiem, tad bija šitais svarīgs tā vēl turpināja. Un tika ārā, viņš tā johoho! Viss, tagad būs jārāda tas video. Obligāti. Protams. Tā situācija, ko es piedzīvoju vakardien, lika aizdomāties par to, cik labi ir tad, ja tu pārvaldi savus paraplānu un tu saproti, ko viņš dara, kā viņš uzvedās un kas notiek dažādās situācijās. To drošos apstākļos, protams, var izdarīt virs ūdens. Vēlams instruktoru pavadībā. Vēlams? Jā, ir kādi Latvijas kadri, kuri to dara paši. Mācās sivkursu paši, un pēc tam iet īsto sivkursu un atgūstās no gūtajiem pārdzīvojumiem. Būtībā tā bija, principā, ieķērusies asimetrija, kas sivkursā likās tā fufels reāli. Tur nebija kalns noteikti pārāk tuvu, ne? Tas arī, bet sivkursā, protams, tie ir mākslīgi radīti apstākļi. Te jau nevies jau nesaka, Otavai pēc sekundes vai pēc 5, tev būs tagad asimetrija, kur tu pats uztaisīs. Tā jau nav. Tā ir klasika. Indija nekad nav bijusi droša vieta, kur lidot. Katru reizi, kad tu dodies kalnos lidot Indijā, tad tev jāsaprot, ka tā varbūt arī pēdējā reize. Jo īpaši tad, kad nav skila un lido ar augstāku spārnu klasi nekā māka vadīt. Daži tur esot atraušies dziļajos kalnos vai augstajos tādus krusas gabalus šodien. Afigeķi. Tur Brokāns dzirdēja Landīgām stāstījis viens otram. Šodien bija pāratīstīgi. Paskaties, var redzēt, episki. Šitas stundu atpakaļ viss bija pilnīgi. Episki. Barons Izļers. Jāsaka, laikam galda otrā pusē. Tas ir. It's for me. Thanks. Tas man liekas, ir sviests, kas reāli cool. Tu var pasīties sānā, viņš tur karsts ieliks kaut kādā šķidrumā. Jā, labs. Šito ir jāpaņem, tā ir svēta lieta, ka tu esi pirmo reizi Indijā jāpaņem Izļers. Pēc tam jau viņš piegriežas. Jā, labs. Šitais kaut kas jauns. Man Mišu ierādīja, viņš teica, paņem, tad tu redzēsi, kas ir. Tā šī tradīcija tiek nodota tālāk. Ļoti labi. Mūsu hāta.
Kura diena šodien vispār ir? Pirmdiena. Nē, nu es domāju no brauciena. Mēs atbraucām, sanāk, otrdienā, ja? Mēs esam nedēļu tik gandrīz. Mazāk. Mēs nākamnedēļ jau braucam mājās, iedomājies? Pēc 10 dienām. Reāli, mums tagad ir pirmdiena, visi nākamā nedēļa, un pēc tam mēs tikai piekdienās braucam, bet reāli tas ir nākamā nedēļa. Jā, nu jā. Tu izskatās, ka tu neesi uzsmērējis kremu kādu dienu, ne? Jā, man likās, ka saule man neietekmē pēc vasaras, bet es Jā. izrādās, ka tā nav. Come on, tu esi cik tuvāk saulē? Kilometru, jā, pusotru. Jau šeit Vai, esmu. nu tu esi šeit, jā, pusotru gaisā, tu esi tā kā, tā ir, nu, jā. Kā lai pasaka, tā ir Klasika. klasiska kļūda, jā. Es jau redzēju, 3 dienas apkaļ tu biji tā kā tomātiņš. Varēja redzēt, ka nav pieredze. nav uzsmērēts krems vienkārši. Adrenalīns, Latvija. Trešdiena, ceturtdiena, piekdiena, sestdiena, svētdiena, pirmdiena, sestā diena tikai. Wow, man liekas, ka mēs jau te dzīvojam kaut kādu pusotru nedēļu, 2. Es jau aizmirsu, Īstenībā, jā, liekas, ka baigi laiks pagājis. Es pat neatceros, kā Latvijā ir būt. Bet reāli mēs esam knapi pusi no laika pareizi. Vēl ir, vairāk kā pusi priekšā. Vairāk kā pusi. Mums ir reāli nedēļa. Čau. Ну как вы там? Mums pizza atcēlās vakar. Я знаю, да. Tāpēc, krešs bija. Es tev klauvēju 2 dienas apkaļ, es gribēju tev numuru dabūt, lai es tev varu sazināties. Kaut kad, cik tu ilgi? Tu te būsi mēnesi vēl. Да, до конца. Jā, tad mēs varam... Я обсервировал вчера, что там были ребята с Узбекистана. Tu aizgāji? Да, они, оказалось, они знают Дубовского Макса, они с ним в Непале работали. Protams, tu taču pasaulē maza reāli. Карлиса они знают, который из БГД, да, маленький мир. Tā ir, jā. Вы поедете? Mēs brauksim tagad uz slimnīcu, jā. Tu vari iedot savu numuru? Да. WhatsApp или Facebook или как? Facebookā es neesmu. Indijas numuru. Ну, давай индийский, да, номер. 42 42 51. 51. Да, держите в курсе, пожалуйста, а то, конечно... Nē, viņam ir muguras kompresijas lūzums. Но не перелом, да? Да, тоже. Я не каждый день летаю, я специально не лезу. Jā, ļoti pareizi. Es vakar paņēmu pauzi. Brīvdiena man bija, aizvakar. Un vakar es lidoju un es jutos tik krūta, kad es biju pusslims, es atpūtos. Es močīju reāli. Es nolidoju kaut kādas 160 km, bet kaifā vienkārši. Un visi kumulusi cēla augšā. Un tur es pa robežu lidoju tā, kur krusa un krūta bija. Ну, блин, я позавчера полетел, я первый раз полетел назад в горы большие. Jā. Pirmo reizi? Да. Wow. Вот, там 5000 набрал. Супер. Потом забрался где-то один хребет до перехода на Манали. Но потом я туда не пошел, потому что я не знаю, как с Манали вернуться. Там озера были еще. Манали iekšā dziļumā vēl tur. Nevis Mandī, bet Manali. Манали, да. Через одна долина и гора. Вот на этой горе был. По идее, я мог бы перелететь, я был бы уже в Даниле и Манали. Но я такой, не, я туда не полечу, полечу направо. И полетел параллельно этому хребту. Затем вышел на 360, и я на 360 был где-то на 3200, 3300. И то есть такая высота, и 360 такой маленький, оказывается, знаешь. И потом я спустился и летел обратно где 360, и меня там тоже так позавчера так, нормально тут все вот так вот ходило, потому что ветер сильный, сдует, видно, термики, и все это непонятное какое-то. Там сзади были такие +7, да, мощные. Šodien izstāsta pasaka. Nav mākoņu, es domāju, ka šodien būs rekordi. Да, я тоже посмотрел, но я как-то что-то сегодня опять решил. Сегодня я смотрю, да, очень поздно облака. Ну ничего. Английский инструктор тоже запаску выкинул на драмсале, но он даже зрение потерял. Он уже падал, у него авторотация, G-лок, у него все вжух, и он говорит, рука у него застряла в брейке, и в твисте он не может руку достать. И говорит, в последний момент только уже начинает приходить в себя, когда уже на запаске висит. Получается, что он уже неосознанно, но уже смог вытащить ее.
И она открылась, и он только уже спускается, начинает подтягивать. Viņš lika noteikti roku iekšā cilpā. Tā Nельзя, я тоже отличался. Fufals. Man viens indietis pienāca 4 dienas atpakaļ. Vispār kāds sakars ar Kjoru, es ar Kjoru lidoju. Viņš saka, es nevaru no sava Kjora bremzes dabūt ārā roku. Es pirmkārt domāju, kāds sakars Kjoram. Es viņam pirmais saku, tu noteikti nepareizi turi. Viņš iet prom, es saku, pagaidi, nāc, tev parādīšu. Es viņam rādīju, ka, redzi, tu ieliec, tieši tā, tev īkšķis traucē. Rādu, ka tev vajag устīt un, ieķīlēt. Я сейчас беру вот здесь. То есть у меня так. То есть, kaut vai. Да, сразу, по-любому. Я брал по-разному, просил там держать, вылезает легко. Я раньше так делал, но тоже я понял, что одна хрень будет. Стив, английский инструктор, сказал, он двоих видел ребят, кто не смог запаску выкинуть из-за этого. И они на сиве, оба из них об воду там хернулись так, что, знаешь, выжили, но очень больно. В реале умираешь. И, короче, он выкинул запаску, но он уже, когда во второй ротации был, он говорит, все, уже предсмертная такая ситуация, что он думает, все уже. Все, его самоверная. Да, и, говорит, пипец. Но сильно плюхнулся, и после этого что-то на сик без своей летать не хочет. А еще француз вчера на посадке, где-то там, вот основная посадка, вон там деревья, шел на посадку, и выглядит, видео есть, то ли он цепанул низко очень куст, то ли он сорвал, но там очень агрессивно произошло что-то у него с крылом, и он где-то с метров 5 головой, бам, но все нормально, но как бы ничего не поломал, но он полчаса спрашивал, как меня зовут, где я нахожусь. Контузии добыть. Да, типа, какой сегодня день, через 10 минут он такой собирается уже, все, знаешь. Такой, что, надо еще ехать? Все такие смотрят, ты че, чувак, ты еще не учился? Подожди, кто мне показал? Tu video redzēji, es domāju, tu dzīvē redzēji. Да, не, видео. Кто-то вживую видел, да, мне рассказывали. Казахи показали, да, видео. Потом, Узбекистан, извиняюсь. Потом он, типа, через полчаса встал, прошел, потом сел и понял, что, уже сделал. Как бы не пришла ему память. Bet tur, es domāju, viņam brauciens beidzies. Tur ir smadzeņu satricinājums. Sekas var arī nebūt, bet viņam ir viss jāārstējās. Slimnīca, miera režīms, mēnesis gulēt. Tur ir brauciens beidzies. Jā. Kad nekāda lidošana, viņam būtu reāli jābrauc uz slimnīcu un uz mājām un viss. Jo, žostko. Жесть вообще такая происходит. Вчера тоже, народ, я не понимаю, я как бы смотрю на это, все развивается. Кто-то начинает летит, где-то там гром, я смотрю, он разворачивается, летит в сторону грома. Я думаю, чувак, ты что вообще? Потом пару человек в дожде, а кто-то вообще там улетает, сливается. Что за хер, блин? Es lidoju no Daramsalas atpakaļ, un pie Bira es lidoju pa robežu, kur ir, tur ir dziļie kalni, mākoņi, un tur ir lietus līst, vai krusa. Может, град чуть-чуть, да, был еще? Jā, krusa, un mākoņi te, kalni tur, un te ir ieleja, un te ir zils debes, un es lidoju pa robežu tā, man ir krusa, es paeju pa labi, metrus kaut kādus 30-40 krusa beidzās, un es ar vienu čuvaku lidoju kaut kāds team pilot, viņam rakstīts, domāju, maukšu ar viņu kopā. Bet mēs normāli maucām, mēs garām biram, tajā iekšā 2 ozoni, kaut kādu var redzēt, ķipa pro veči, pofīgi pa to mīglu vienkārši. Es ar pilnu akseli, viņi arī iet kopā, pēc to vienkārši krusa brīlēs, viss krīt uz kokonu, es vienkārši paeju 3 metru šāņķi, nav, viss normāli, lido, un es ar pilnu, un tas bija tuvu biram, un pēc kaut kādām 2 minūtēm es to team pilot apzinu, viņš man lidoja šeit augstāk bišķi. Un es dabūju 80-90%. Gribēju frontāls notikt, bet daļiņa palika spārza. Es domāju, viņam bija labs skats reāli. To spārnu savācu un atkal lidoju, skatos, kad kursu diži nezaudēju, bet... И ты на бане был, да, еще? Jā, uz 100%. Lidojam tālāk, un tur pie Bira uzņemam termāls, tur, kur no rīta griež termālu. Tur vienkārši haļava plus 5, 7 uzņem,
Un tad sākās interesantākais. Nu, tevi velk makuni. Все началось здесь быстро. Jā, un tad Team Pilot vesela kaudze, nu, ķipa nevis ar atlasēm, bet nu tādi, kas var redzēt, kas it kā saprot, ko dara. Visi iet pa to, nu, tā kā uz ielai. Un tas bija episki vienkārši. Mēs gājām kaut kādi vairāk piloti apkārt tam kumulusam. Un vienkārši tev tas kumulus te blakus ir kaut kādas driskas, nu tādi mazi mākonieši, un tu ej tā kā ar tādiem caurumiem, tādiem vārtiem vienkārši šviet. Вот я до Дарамсала летел точно так же в облаках. Вот здесь облако, здесь в дырку. Так, тоннели, очень круто. Un mēs aizplanējām visi no Bira starta līdz gandrīz 360. Vispār nekas, vienkārši apkārtiem mākoņiem vienā līmenī. И так поднимает местами еще. Un офигенно поднимает, tā ka... Но красиво. Gribu nofotografēt, vienkārši nevar. Tu visu laiku tur ķer, visu laiku strādā priekšā, tas Team Pilot, tagad viņš man bija priekšā. Tas arī tur visu laiku strādā. Un mēs izgājām 3 kilometrus virs, nu, es 360 neredzēju, jo viss bija baigi maziņais. Bet mēs izgājām virs tās dinamikas 3 kilometrus un vēl lido. День был странный, но хорошо, что вы туда улетели. Jā, te sākās zibens. Здесь даже, говорят, до антенны доходило. То есть многие пытались улетать за антенну и там садиться. Zini, kāds prikols bija? Man stāstīja, es to neredzēju, ka vējš, nu, tu to arī redzēji, vējš ir uz kalnu visu laiku, visu dienu. Да. Vējš pagriezās šitā. А так всегда, когда дождь, все возвращается, и все, и здесь такой дульник. Jā, un viņus nopūta. Viņi nelidoja tur, viņus vienkārši nakar aizpūta prom. Vienkārši. Многие улетали и садились где-нибудь там, чтобы не в дождь. Роторā teorētiski. Ну нет, там уже... Nu vēl tālāk. Ну да. Ротор сидит. Nu vakar bija, tas bija vienkārši kosmos.